Starptautiskās bērnu aizsardzības dienas svētku pasākumi jau vairākus gadu desmitus notiek visā pasaulē un ir kļuvuši par īpašu bērnu prieka un radošajām izpausmēm bagātu notikumu arī Latvijā. Jau 5. Gadu pēc kārtas bērnu svētku nāc kopā ar mums ietvaros, Aknīstes novada bērni savas ģimenes iepriecināja ar atskaites koncertu par teātra mākslā un mūzikā apgūtajām prasmēm. Mums radās doma, ka mums vajag veidojoties novadiem, mums vajag tikties visiem kopā, kas esam riņķi, asrieši, garstinieši un mēs esam viens novads. Viņiem ir interese, viņi prasa, kad tas būs un īstenībā nav viņus grūti iesaistīt, lai gan novadā ir palicis gana maz skolnieku un tas skaits sarūk, bet bērni nāk, jaunieši nāk. Sākumskolas bērni, kuri aktīvi piedalās bērnu un jauniešu centra dramatiskajā pulciņā, iestudēja Anitas Grīnieces lugu Mallēpītes atmošanās, kuras galvenā ideja ir sveikt pavasara un vasaras iestāšanos un pierādīt, ka viena no svarīgākajām bērnu dzīves vērtībām ir draudzība. Sveika, Mallēpīte, jau pagājis gads, koši pēdējo reizi tikāmies. Stāsti, kā pavadīt dienu? Ziemā es pavadīju labi, man bija silti zem dziļās sniega sejas. Sākums skolas bērni ļoti aktīvi, viņi jau bērndārzā ar manīm strādā, un tad, kad aiziet pirmajās klasītēs, visi nāk. Un līdz ko saskarās ar gariem tekstiem, viņiem negribas mācīties laikam. Viņi domā, ka tu varēsi izdauzīties, izskrieties, izdejoties, bet līdz ko kaut kas jāmācās, tad ir jāpiestrādā. Atnāk daudz bērnu, bet paliek uzņēmīgākie. Mēs esam ļoti gandarīti, jo laukos palikuši vairs tikai tie entuziasti un dullie, trakie, kas vēl kaut ko grib darīt brīvprātīgi. Viens no būtiskākajiem bērnu svētku mērķiem ir arī dažādu talantu izaugsmes veicināšana, tādēļ gadu koncerta programmā tiek iekļauti Arvīda Žilinska mūzikas skolas Aknīstes filiāles audzēkņu gatavotie priekšnesumi. Tad, kad viņi ir sevi parādījuši, tad mēs viņus cenšamies dažādi izklaidēt. Tāpēc pēc pasākuma ikreiz ir gan piepūšamās atrakcijas un dažādas darbnīcas. Labi. Ļoti forši, ka šitādi svētki notiek. Jo nevienmēr tā var notikt. Nē, forši, tāpēc, ka ļoti reti var izlēkāties pa atrakcijām. Bet jau augusta 3. Sestdienā Aknīstes novadā gaidāmi vērienīgi jauniešu dienas pasākumi, kas tiks apvienoti ar dalību Sēlijas jauniešu svētkos un dažādām sportiskām, radošām un zinātniskām aktivitātēm.